Re, viss ēters ir te! Un vēl pāris vēstis Ziemassvētku kauju muzeja Brīvdabas ekspozīciju. Šovasar papildinās vēl kāds Pirmā pasaules kara vācu nocietinājuma elements – betona ugunspunkts. Vairāk nekā 30 tūkstoši eiro vērto ekspozīciju divu mēnešu laikā apņemies uzbūvēt uzņēmumu AV projekts, kas atzīts par labāko no trīs pretendentiem. Jaunā ekspozīcija tiks būvēta uz vēsturiskā nocietinājuma vaļņa. Pat labam notiek vietas arheoloģiskā izpētuma par to TV Spektrs. 1917. Gada 5. janvārī latviešu strelniekiem pārbrūt Vācu armijas izveidoto pirmo nocietinājumu līniju vairāk nekā 2 metrus augstu valni sākās Ziemassvētku kaujas. Daļa no apmēram 30 km garā vaļņa, kas ir vienīgais šāda veida objekts Baltijā, 2006. Gadā tika atjaunota, bet īspēc darbi turpinājās arī šovasar. Mēs uzzinājām, ieguvām tātad papildus informāciju tam, kā tika konstruēta šī te. Šīs fortifikācijas būves ieguvām tātad principā apstiprinājumu tam, ka mēs to, ko mēs esam jau darījuši, ka ir rekonstrukcija, ir veikta tā kā tajā laikā, respektīvi nebija nekāda atraduma, kas ļautu apšaubīt to, ka mēs kaut kur esam kļūdījušies un atkāpušies no tā autentiskuma, kāds bija Pirmā pasaules kara laikā. Arheoloģisko izpētes darbu veikšanai šajā vietā tā bija pēdējā iespēja, jo līdz gada beigām šeit plānots uzbūvēt jaunu ekspozīciju betona ugunspunktu, kas arī ir viens no būtiskiem nocietinājuma elementiem, ar ko Pirmā pasaules kara laikā nācās sastapties latviešu strēlniekiem. Ir zināms, ka Ziemassvētku kauju vietās atradušies vairāki betona ugunspunkti. Tā ir vieta, no kuras var aizsargāties tas vācu karavīrs, savukārt tas betons ir tas, kas viņu pasargā. Gan no strēlnieku ieročiem, gan no artilērijas, un līdz ar to šādi te aizsargāts karavīrs ir, protams, daudz lielāka grūtība priekš uzbrucēja. Ziemassvētku kauju muzejs tika izveidots 2005. Gadā, un interesi par to ar katru gadu pieaug. 2015. Gadā to apmeklējuši 15 tūkstoši interesentu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.